Bonjour, je m'appelle Andres. So, oi, très bien. Je suis Olimpisko spēļu studijas režisors Andres. Kā redzat? Man ar franču valodu viss ir kārtībā, bet es vēlos pārbaudīt franču valodu zināšanas mūsu trīs vīriem, kuri dosies uz Parīzi. Oui? Oui. Nous essayons. Tad nu sāksim. Es nolasīšu teikumu franču valodā, un jums jāmēģina uzminēt, ko tas nozīmē. Jūs esat gatavi? Oui. Oui. Très bien. Parlais tu anglais? Vai tu runā angliski? Pareizi. Matīs laikam izskatās būs ātāk. Atņemiet viņam to zvaniņu. Pastum tālāk. Je suis letton. Es. Vai jūs esat no Latvijas? Nē, es esmu latvietis. Atkal Matīs. Comment tu ta palais? Pardon. Comment tu ta palais? Nevar saprast. Es mēģināšu izdomāt. Es runāju pareizi. Vai francis tevi jūs nesaprotat? Kā tevi sauc? Kā tevi sauc? Matīs. Je suis journaliste sportif? Jūs esat sporta žurnālisti? Nē, es esmu sporta žurnālisti. Matīs saka, varēju atbildēt. Že? Že? Tas ir es. Jā. Je m'appelle. Jā. Nu, vai kaut kāds jautājums? Nu, okei. Es sekoju, tu fais du sport? Jūs nodarbojaties ar sportu? Pirmais punkts. Nu, vēl! Jā! Aiziet! Labi, mans laiks. Sākam spēlēt, jā. Quel est ton sport preferi? Aiziet! Kurš sporta veids tev patīk vislabāk? Vismīļākais, jā? Jā! Pirmā kārta ir noslēgusies. Tagad ķeramies pie sarežģītākām lietām. Tātad šis ir grūtāks uzdevums. Es jums teikšu franciski, jums jāatbild, un tur būs trīs atbilžu versijas, ja? Jums jāpasaka, kur ir īstā. Tātad, francē. Un es pīc saņas dāns un korps saņa. No. Lai lidojumam labvēlīgs laiks. No. Es saku, veselā miesā vesels gars. Lēnāk braukš tālāk tiks. Si, Matēvus, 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 si. Nākamais jautājums. Rendezvous auf Jeux Olympiques de Paris. Es braucu uz Parīzes olimpiskajām spēlēm. A. Vēl viens? A. Es saku B, tiekamies Parīzes olimpiskajās spēlēm. Nu, es nešu C. Vai tu būsi Parīzes olimpiskajās spēlēs? Matīs. Paldies visām manām sešām franču valodas skolotājām. Tev bija tik daudz? Jā, domāju, kaut kur būs kaut kur bišķiņ drosmīgāks atgalvojums. Bet vispār, varbūt vajadzētu vienu, bet kārtu. Sešām franču valodas skolotājām. Jā, žēl viņas mainījās pārāk bieži. Protams. Skrūns vidusskola. Poligrams. Ok, labi. Je voudrais quatre croissants. Es vēlētos četras croissants. Palīdzēja, jā. Grande un amigo. Tā, plus vite, plus haut, plus sport. Nu, tas jau ir olimpiskais sauklis. Ātrāk, sauklis. Augstāk, stiprāk. Stiprāk, pareizi. Jē. Yeah. Vai ne? Kāpēc tā tu pieredzes bagātais kungs noklusēji? Šis tak ir devīze olimpiskā. Man ir cita devīze. Jā, jaunī. Lēnāk braukti tālāk. Pēdējais jautājums. Šo ir teicis pats Pieris de Coubertins. Man, es domāju, nav jāatgādāt. Kas ir šis kungs? Barom. Voir loin, parler France, agair ferme. Tā, es saku B, redzēt tālu, runāt atklāt, rīkoties izlēmīgi, jo len nav liels. Liels ir grandi. Izlaikšanas metodi. Nu, pareizi, Matīs, ir labi, jā. Šis bija pēdējais dekubētājs. Kad nāks nopīs, tie grūtie jautājumi. Vēl grūtāk. Jau Matīš tos liekas. Nē, paldies, jūs varat droši braukt uz Franciju. Protams, jo mums līdzi būs Bonvojaž Matīs! Jā! Mēs zināsim, kā nokļūt Zomsko ciematu, jā? Laižam!